Re, viss ēters ir te. Esat sveicināti? Labdien! Nu, ko, nu, nodevām zvērestu, beidzot, nu, esam pilntiesīgi, nu, jāsāk strādāt. Vai joprojām uzskatāt, kā jūs teicāt pirms nedēļas, ka cilvēkam miegam vajag 8 stundas, 8 saimē? Jā, un 8 es varu darīt, ko es gribu. Ārstēt slimnieks, tas saucās darbs ar vēlētājiem, ja jūs pamanījāt tajā darba kārtību, mums vesela diena priekš tam veltīt. Tātad es viņus ārstēju, un viņi kļūst par mani vēlētājiem. Vai jūs mums ārstēsiet tikai piekdienā? Nē, es ārstēšu arī cīnās. Man ir jaunais darba grafiks, kā tie jau, teiksim, es jau nu, kādu gadu vairāk vai divus gadus, puspiecos sāku normāli līdz kaut kādiem pusdeviņiem, pēc tam uz saimu, pēc tam mājās un viss kārtībā. Es jums, nē, jums tā nebija. Kurš man zvanīja pa tiem pensionāriem? Viens man zvanīja. Jā, un to divu pensionāru vietā dabūja trīs jaunas. Ārsts. Tie ir ārsti, kas aizvietos tad, kad jūs nevarēsiet? Jā, tieši tā. Tur jau mums dakteri jau ir, ar kuru mēs jau kopā entos gadus strādā, un vēl dabūju trīs jaunas ārsts. Sirds mierīga par pacientiem? Jā, protams, jo tie ir tiešām speciālisti labi un gudri cilvēki. Vai esat domājis, kādā saimas komisijā strādāsiet, un kas ir tas, ko jūs gribētu paveikt? Jā, es īstībā esmu, ja man laidīs, es jau, protams, gribētu veselību un sociālo, bet man tā kā tur tā kā nepalaida pat šeit, nu varbūt viss kaut kā iefiltrēšu. Kur tad jūs laiš? Man palaidu tautsaimniecību. Nu, es jau tā kaut ko jau savrotu, bet, nu, tev, bet es zinu, kas jā... Tad ir arī apakškomisijas. Es zinu, ot, es mēģināšu tajās iefiltrēties kaut kā, jo es zinu, ko vajag izdarīt veselībā, es zinu, ko vajag socios izdarīt. Es varētu valstī viens 60 miljonus iedot. Stāstīt kā? Nē, ot, to gan es jums tagad nestāstīšu, jūs uzreiz to visu izstāstīsiet. Nē, mēs papriekš frakcijā to apspriedīsim, mēs papriekš nākšu saviem priekšnā. Es izstāstīšu, kā es domāju, ko... Es jau starp citu tos visus biju iesniedzis. Biļeviķam bija iesniedzis, bet, nu, varbūt, ka viņam nebija sīks vairs, viņam vairāk medikamentu biznesa interesē, viņš tur ar tiem vairāk ņēmās. Bet tagad arī riskanējas informācija, ka partiju pārstāvjiem nav interesi par veselības ministra amatu. Jā, bet ot, pa ministres toču nevar iet. Pirmkārt, man nelaidīs, otrkārt, man neiedos pielaidi. Es esmu Krīvijā dzimis, man tur visā... Kā jūs to zinat? Nu, tāpēc, ka es Krīvijā dzimis, es amūrs, es Blagoveženas gaisa dzimis izsūtījumā. Un līdz ar to lielāka iespēja krievu špiegiem pie manis, mani kaut kā safiltrēt. Jā, tāpēc man to neiedos. Jā, bez tam es vēl ar saviem pacientiem daudziem runāju krieviski, kas arī nav pareizi patreizajā politiskā situācijā. Nu, tā kā man neiedos to. Līdz ar to es nevaru būt ministrs. Jā, bet arī ministrs pat negribētu īsti. Nē, es gribētu, ja man nebūtu ko darīt, bet man ir baigi daudz ko darīt, un man ir vēl tādi plāni. Viss, kas man pazīst, zin, ka man galva ir pilna plāniem. Es jūtu, ka jums ir brīnišķīgi humāri izjūt, bet sakiet, kādi var būt aktuālākie darbi, kurus jūs sagaidītu no nākamā veselības ministra? Kas ir tas nepieciešamais, kas būtu tagad? Kārtību ieviest medicīnā, ja? Jo projekti taisīti, simtiem miljoni ir iztērētas naudas, kā optimizēt, kā to visu izdarīt. Un tas viss ir kaut kur aizslaucīts. Es pat piedalījos 2000. Gadā tur tajā darba grupā. Bet to visu aizslaucīja klusām kaut kur. Tur katram bija savas sautīgās tur interesītes, savas slimnīciņas un savas tas, kas bija jāatbalst. Visu to aizslaucīja visu. Un tur tika samaksāti 40 vai 60 miljonu eiro. To vienkārši izmet ārā. Nu, vajadzētu vienkārši pie tiem plāniem. Nu, kā Igauņi dara. DKI ir tāda laba tāda metode. Ja nezinu saimā, ko darīt, tad dara DKI. Darīsim kā Igauņi. Jā, un tad viss aiziet. Jo viņi vienojas frakcijai par šo metodu. Es, protams, es jau viņiem stāstīju, cik laba metoda tā ir, jo kurš tikko šodien stāstīja, ka Igauņi viena no pašiem vadošiem šitiem te, ka viņiem viss daudz mums normāli ir. Mēs, diemžēl, velkamies kaut kur tur apakšpusē, bet ja mēs DKI, tad moška mēs attiktu uz augšu kaut kā. Igauņu veselības reformas sen iztaisīja, viņiem tur tas ir. Algas optimizēja slimnīcas, sataisīja visu. Super, veči dzīvo. Jūsu vārdiem runājot, vai tiksim šī sasaukuma sēmas laikā uz augšu veselības aprūpē? Nē, nu, saprot, ir divas lietas, pat vispār es te arī klausījos Uguns Janka stāstī. Redz, ir jau tāda lieta, pirmā lieta ir tāda, ka, vai izplēsīsim no budžeta ārā, mūs vajag formas, mūs vajag algas.
tas jau visi labi jāplēš, jau ir ko var dabūt. Jā, bet vēl ir otra lieta, ka vajadzētu sākt tā kā taupīt, jo tā naudas ķēzīšana, kas nu, ir gājusi pēdējos gadus, nu, tā ir tā kā ritīgi dod vaļā. Ja mēs varējām viena gada laikā aizņemties vairāk nekā igauņi visos 40 brīvības gados, nu veči, tā ir naudas ķēzīšana. Es nezinu, kur tas viss tur gāja, palika un vēl kaut kur gāja, bet, nu, bet kaut kā jau jāsāk pirmkārt taupīt. Otrkārt jāsāk kā ražot, jo pārdalīt jau ir nu, baigi viegli un izplējušās visi sarunā no uztais dīlus un visu. Un doj, iedosim tur bišķi kakal, šiem tie paliks klusāk kakal. Bet viņš vajag daudz ieņemt un maz tērēt. Nu, ļoti vienkārši tas biznesa pamatprincips ir. Nekas cits nav. Un pārdalīšana nepie kā tur nenovedīs. Jūs esat arī pašvaldības deputāts un... Biju. Izmet tikko ārā, tikko izmet ārā. Jūs pilnvaras ir beigušās pašvaldībā. Un vienā, kad jūs bijat atbraucis Saeimu mācīties, kā šeit norīt darbs, iepazīties likumdošanas procesos, man sacījāt, ka Saeima esot tikai nedaudz lielāka par pašvaldību, viss ir aptuveni tāpat, vai neesat mainījis savas domas? Nē, tā zāle, es domāju, kad ir lielāka tā televīzijā, ka es skatījos, bet maz jau tik liela pārāk nav. Jūs likās, tā tiksat galā ar deputātu pienākumiem? Es domāju, ka es tikšu noteikti ar tiem, bet nu, galvenais ir tas, kad Saprotiet, tā diennakts ir viski pa īsu. Tomēr par īsu. Jā, bišķi. Nestrādā trīs reiz astoņi. Nē, ne jau pat tur ir pa īsu. Ja mēs sāktu, teiksim, sešos strādāt normāli, tad mēs visu paspētu. Bet, nu, te, kamēr ievēlkās, kamēr tas, nu, mēs laukosam pieraduši tā kā ātrāk no rīta. Cūks jāpabaro, govis jāizlauc visu, un pēc tam uz darbu. Ja, a šitai tā kaut kur ap desmitiem, tad viss sānāk, tad tur pasēž, tad tur uzzīmē kaut ko nobalso, un tā visa diena ir aizgājusi, īsti tu neko neredzi. Var jau būt, ka būs labāk, bet patreiz man tāds iespējas. Kā jūs pats skatāties, vai jūs ikdienā brauksiet no Valmieras uz Rīgu vai varbūt dzīvot? Jā, es nevaru, jo man tak jāpaspēj Valmierē, pieņem uz Rīgu, atkal uz turien, no? Tikai mašīna, nekāda cita iespēja nav. Pacienti var būt mierīgi. Jā, protams. Tā kā viss notiksies un viss ir jau viss tā sakārtots, jau, kurās vietās es jau, teiksim, streiņķi tur ir pusseptiņos jau. Pamazām es iemācīšu visu celties agrāk un agrāk sāk strādāt, nu, lai nu, kaut kā lai tā diena tāda garāk sanāk. Lai izdodās jums ieceras visas. Anete, un tagad vārds tev.